Zeltainais ir gāžam vaļā. Karoks tā brevišķi. Tā, sākam. Un kam tā mašīna ir? Man, standarts. Standarts? Standarts. Visi piekrīt? Jā. Šitā mašīna. Tas ir standarts. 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 Ejam tālāk. Nestandarts. Standarts. Nu kaut kas standarts. Paga, atvaram magzinieku vaļā. Ērīgi. Nu krusts ir aizmugurē, no. Nu ir standarts, domāju. Tas nav nekas. Kur te ir standarts? Nu tas jau aizmugurē. Nu nav. Paša šopera turgatā. Domāju, ka paņemsim līdz. Noteikumi tādi. No ārpus mašīnā jā. Standarts, labi, lai iet, jā. Iekšā tu vari darīt. Tas ir standarts. Standarts. Ejam tālāk. Kā ir rāds, mašīns, kabarīgs, trupa tev smagais taisnē. Pat cik pārdod? Nē, standarts. Kas tāds? Ņemsi? Tā standarts. Standarts. Nu, lai baigi labi standarts viņš pat viens. Āmen! Bet šo, ē! Standarts, numur viens, pirmā klasa. Viens pats atpaliek. Standarts. Šodien. Galvenais, pilnīgi standarts, bet nu... Iziešu, nofilmēšu tevi. Tā, jā. Nu, tev lieliska mašīna.